Re, viss ēters ir te! Ukraina atrodas uz izdzīvošanas sliekšņa karā pret Krieviju. Tikmēr Maskava vēlas ielausties arī pārējā Eiropā. Tā vakar video uzrunā Itālijas parlamentam sacīs Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņš uzrunās bieži aicina gan rietumsabiedrotos aktīvāk palīdzēt, gan Krievijas karavīrus atgriezties savās mājās, uzsverot, ka Ukraiņi par savu zemi cīnīsies līdz galam. Kopā ar Ukrainu, arī par Krieviju un arī par mums pašiem ir atklājis nežēlīgais karš, kas turpinās jau faktiski mēnesi. Par to šorīt mēs sarunāsimies ar bijušo Latvijas valsts prezidentu Valdi Zafleru. Labrīt. Labrīt. Tiešām rīt no rīta precīzi apritēs mēnesis, kopš ir sācies šis Krievijas izraisītais karš, kopš pasaules atriet šīs ziņas. Tā nežēlība, kas pašlaik ir vērojama, es domāju, gan iznīcinot veselas pilsētas, dzīvojamos rajonus, turot aplenkumā, cilvēkus arī neļaujot evakuēties. Un iepratim tā Ukraiņu varonība, kas ir savukārt otrā pusē, cīnoties pret agresoru. Ko tā bilde jums mēnesi pēc notikušā sākuma liek pārdomāt? Nu, pirmkārt, kad karš būs ilgāks nekā to cerēja ne tikai Putins, bet arī kā cerējām mēs, ja, kad šis kara neprāts tiks apturēts ar kādām sarunām, kādiem rezultātiem. Šis mēnesis parāda, ka sarunas ir tikai dekoratīvas, drīzāk arī butaforiskas, ja? un īstenībā karš ies līdz uzvarai. Un, ja mēs domājam ilgtermiņā, lai tas nekad neatkārtotos šeit Eiropā, tad vienīgais rezultāts, kas to var nodrošināt, ir visu Krievijas karaspēku pilnīga izvešana no Ukrainas. Tad tāds mērķis ir jāsasniedz Ukrainai, tāds mērķis ir jāsasniedz arī Eiropas valstīm, NATO valstīm, visai rietumu pasaulē. Jo nu jau sāk publiski atzīt Krievijas runas vīri, ka tas ir karš ne tikai pret Ukraini, ka tas ir karš pret rietumiem. Nu, bēdīgi. Jā, šīs ārkārtīgi nežēlīgās Krievijas armijas darbības, ko mēs vērojam, postošā rīcība pilsētās, kas tiek sagrautas burtiski, humānie koridori, kas spēcāk tiek apšaudīti, ko tas liecina, vai tā ir tāda bezspēcība, tā ir absolūts jebkāda necilvēcība? Tas pirmkārt ir dusmas par to, ka nu, tie visi plāni ir īstenībā politiskie un arī militārie plāni ir izgāzušies. Nu, tad dusmas tiek izgāztas jā, vienkārši par pilsētām, par cilvēkiem. Jā. Un tā nežēlīgā brutalitāte, jau, ja mēs paņemam neseno vēsturi, nāk no paša Putina. Jā. Čečenijas karsts atcerēsimies. Mēs viņus visus toletē noslīcināsim. Tad, nu, īstenībā tas ir kaut kā tāda bravūra, bet karš, kurā neveicās, vienmēr noved pie tā, ka ir ļoti liela nežēlība nu, par humanitāro pusi. Jā, vispār vai par tādu cilvēcisko pusi nemaz nedomājot. Starp citu, viena lieta, tas, ko mēs šeit redzam un vērojam, un pavisam iespējams cita aina ir pašā Krievijā, kurā gan tiek stāstīts citādi, jau ilgstoši tas ir bijis šis fons izveidots, un arī pašlaik kara darbības atainojums, pat nesaucot to par karu, jo par to draud arī cietumsots, ja ir kara pieminēšana vai kara pretstāvi kāda. Kā tagad jums izskatās, varbūt arī runājam ar jums, kad karš bija faktiski iesācies, cik lielas ir cerības uz Krievijas sabiedrības tādu, sauksim par atmošanos un nostāšanos pret režīma agresiju? Tuvāka laikā nekāda atmošanās nenotiks. Mums tas ir jāsaprot. Mūsu cerības, ja ka veselais saprāts Krievijā ņems virsroku, nē. Man arī bija dažas telefonu sarunas ar paziņām Krievijā. Nu, es biju ļoti diplomātisks, bet katrā ziņā viņi pauda, ka viņiem tur pavisam savādāk tas karš izskatoties. Ja, tā kā, nu, tas arī liek Krievijas militāristiem pasteikties, jo ilgi to noturēt, ja, šo ilūziju, ja, ka nekas jau traks nenotiek, mēs te daram labu darbu, nu, to viņi nevarēs noturēt. Bet kāda būs reakcija, kāda būs tautas reakcija, kāda būs to māšu reakcija par sakropļotiem un zaudētiem dēliem, to mēs nezinām. Pašas elites reakcijas savukārt varētu būt kā tāda viens no katalizatoriem kara izbeigšanas veicināšanai protestējot. Vai varbūt elites sevi nodrošinājusi tik pamatīgus spilvenus, ka, nu? Arī spekulācijas par šo tēmu publiski rietumos arī izskan, jā, par to, ka... Nu, es domāju, ka nevajag paļauties uz elitēm, jā, tāpēc, ka elites tomēr ir biznesa cilvēki, ja, un viņiem ir pilnīgi savādāka domāšana. Ja šeit ir peļņa, tad es arī tur esmu. Ja. Varētu domāt nedaudz tomēr militāru personu virzienā, jo, redziet, nevar nomainīt vienu
kurš asociē izteiktu spēku tautā, ja, kaut ko, kam nav nekāda spēka vai svara. Tā kā runāt par kaut kādām personālijām, ja, kurš varētu iet Putina vietā, es domāju, tas ir nu, diezgan riskanti un arī nereāli. Bet vienīgais, kas varētu pārņemt varu, redzot to, ka armija praktiski tiek daļēji iznīcināta, būtu militāra persona. Tas būtu, ka militāra persona pārņemt varu Krievijā. Tāds scenārijs, manuprāt, ir iespējams, bet... Vai tas nav tikai manas vēlmes, to es nezinu. Jā, tas jā. Nevar izrādīties vēl arī nemazāk bīstams militārs apvērsums kaimiņu valstī. Bet vienmēr tā, tomēr, kā saka, tā ģeneralitāte, jā, nevis pulkvieši, kas grib iet un kaujā un cīnīties un parādīt, kas viņi tādi ir, jā, un cik viņiem liels spēks. Jā. Nu, kaut kādai tomēr nu, attieksmē par tiem lielajiem upuriem, kas bezjēdzīgs, vēl es uztaišu, bezjēdzīgi šobrīd. Nēsta, ja, lai karotu tas kādu iemesli ar Ukrainu, ja, uzbrukt Ukrainai, man nevajag teikt pat karotu, uzbrukt Ukrainai. Varbūt, ka tas kādas pārdiemas ģenerāļos virzīs. Un, kā mēs redzam, piemēram, arī citās vēstures gadījumos, vienmēr armijā ir bijuši kādi, kas saprot, ka šis karš ir bezjēdzīgs. Jā, nu, upuri ir šausminoši, protams, jo karš ir ārkārtīgi nežēlīgs, bet šis mēnesis šeit pie mums Latvijā. Nu, dažādas ziņas dzirdam un stāstam. No vienas puses ir ārkārtīga atsaucība liela cilvēkiem ziedojot, lai palīdzētu Ukrainai pašiem dodoties uz Ukrainas Polijas robežu, vedot bēgļus uz Latviju, uzņemot viņus. Nu, no otras puses mēs, diemžēl, arī redzam, piemēram, šo gadījumu ar karoga pacelšanu pie mūzikas skolas Daugavpilī, kur tādas nu, konflikta situācija jau krietnes raisījās. Mēs redzam apķēpātos Ukrainas atbalsta plakātus. Tomēr ļoti polarizēta mūsu sabiedrība. Nu, tas ir neizbēgami. Ja neatmirsīsim arī, ka mums Latvijā dzīvo vairāk 10 000 ja, Krievijas pilsoņu, kuru vēlēšanās prezidenta, kas bija pēdējās, gadīs visi nobalsoja par Putinu. Tā kā, nu, mēs zinām, ka ir reāli Putina fani un atbalstītāji. Bet kas ir ļoti būtiski pēc mēneša jau tagad, ka nevar vairs teikt, ziniet, es te pastāvēšu maliņā, ja, vai es par mieru nesakotēju pašā laikā, ka es esmu pret karu. Tie, kas bija apmēram ceturtdaļa Latvijas iedzīvotāji, ja, kas tā distancējās no tā visu, vai centās distancējās, redzot to visu, kas mēneša laikā ir noticis, viņiem būtu jābūt skaidrai pozīcijai. Vai tad tomēr atbalsti nogalināšanu, vai tad nodali pilsētu sagraušanu, ja, tad slepkavošanu, vai tad tomēr cīnīsies par mieru. Un tas ir ļoti būtiski, un arī šī otra tendence, ja man nav kauns, ka es esmu krievs. Ziniet, es neesmu krievs, bet man ir kauns par to, ko Krievija tur dara. Tā kā izvērš šai kauna sajūtai būtu jābūt, un no viņas nebūtu jākraunējās, jo tā ir pirmā pazīme, ja, kad cilvēks saprot, cik vērta ir cilvēka dzīvība. Ja tieši tāda ir likme ja, karā. Ja. Tu nogalini cilvēku, tad tu esi devis pavēli nogalināt. Ja. Nu, vai tu tiešām var tam visam piekrist? Tas ir tas jautājums, kas katram sev jāuzdod. Starp citu, Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs Māris Kučinskis ar intervijā Lakrastam dienas sacījis, ka daļā Latgales viņš šeit uzsver arī pierobežu, lai gan mēs zinām arī Rīgā situācija varbūt līdzīga. Sabiedrība nav īpaši lojāla Latvijai, tas ir stipri satraucoši. Un, nu, jā, kā drošības dienas situāciju kontrolējot, par iespējamiem scenārijiem domājot, bet, kā jūs teikt, vai pietiekam ir šī saruna? Pietiekama saruna arī no politiķu puses ar krievvalodīgo iedzīvotāju daļu. Vismaz tā publiski dzirdēts daudz. Sarunas vienmēr ir pamāz. Pirmām kārtām ne tikai politiķi, ja, bet arī cilvēki, kuros ieklausās sarunas ar mūsu Latvijas krieviem, ir par maz. Tāpat, ka tomēr nu, arī informācijas tātad, televīzijas pārraiži ja, tātad, ir par maz. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, cilvēki grib kaut kur uzzināt, informāciju. Ja, un jāreiz mēs esam noslēgušies propagandas kanāls, tad viņi varbūt joprojām dzīvo tajā inercē, ja, ko viņi bija saklausījuši. Ja, varbūt viņiem ir dusmas par to, ka viņiem kaut kas liekas skatīties. Ja. Tā kā es domāju, ka tas ir viens no galveniem uzdevumiem. Un tādā manā vīzijā vislabākais būtu vesels kanāls, bet vēl es sešu tālāk. Tam kanālam nav jābūt 100% krieviskam. Tam būtu jābūt ideālā variantā pusi uz pusi. Latviešu un krievu. Tieši tā, lai mēs saprastu, ka tā informatīvā telpa mums ir kopēja. Bet no tā nevajag baidīties. Tieši otrāk to vajag obligāti darīt. Jā, jā nu atzīmēšu, ka LTV7 šīs iespējas tika pamatīgi nogriezt. Tagad ir ziņu raidījumi, protams, arī daži atsevišķi krievu valodā, bet
Es atļaušos jūs pat pārtraukt un iebilst. Ja notiek karš, tad lēmumiem ir jābūt pieņemtiem ļoti ātri. Ja, nevis izejot visu garo birokrātisko procedūru un vēl nedodies diskusijas par to, vai kaut ko tas mums dos. Ja. Tas mums dos ļoti daudz, ja to ir jāsaprot dienas laikā, ja, nevis mēnešu laikā. Tāpat kā ļoti pareizi ir šis likums ja, par simbolikas aizliekšanu. Nu, tur ir juridiskā procedūra, kamēr tas likums stāsies spēkā. Bet ja jānavauk skaidri tā līnija, kur tad ir tā līnija? Tātad, ja tu atbalsti propagandē, uzbrukumu, agresiju, nogalināšanu, bombardēšanu, tev nav vietas Latvijas sabiedrībai, jo katrā ziņā tev par to skaidri liek pateikt. Ja? Un visi jebkurš šie gadījumi par simbolikas pielietošanu, tā faktiski ir puses svastika. Ja? Tad, es domāju, jāsot būt ļoti bargi. Un skaidri jāpasaka, te ir tā robeža. To mēs necietīsim, jo mēs negribam tikt ievilkt nekādā karā. Gada griezumā Latvijā ir divi tādi ļoti sensitīvi datumi. Viens ir 16. Marts par laimi, nu, bez tādām būtiskām provokācijām tas ir pagājis, bet mums priekšā ir 9. Maijs. Un, ja palasa sociālos tīklus, nu, tur kaislības jau vārās par to ļaut, neļaut 9. Maijā un ko darīt un vispār ziedus vai drīkst nolikt vai nedrīkst. Par pievaniekļiem, protams, nākot Jā. Arī. Jūs skatījums, kas jādara ar 9. Maiju? Nu, pirmkārt, šis Krievijas uzbrukums Ukrainā būtiski mainīja šī pieminekļa būtību, jo šis Krievijas karavīrs, ja, kurš it kā aizsargāja Eiropu, ja, šobrīd iznīcina Eiropu, nogalina, sagrauj pilsētas. Un Putins ar šo te rīkojumu par iebrukumu Ukrainā faktiski ir piesmējis visu to 26 miljonu bojāgājušo piemiņu, to piemiņu, kur cilvēki gāja, ne, kur radinieks vai vienalga, ja, idejas vārdā arī gāja tur nolikt ziedes. Tas viss ir piesmiets, tad tā vairs nav. Tad jautājums ir, ko darīt. Un man būtu viens tāds priekšlikums. Ja jau reiz šī piemiņa tiešām no Putina puses ir piesmieta, pārvērš šo pieminekli par kara upuru pieminekli. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka 9. Maijs šeit notikt zem Ukrainas karogiem. Tieši tā, ka cilvēki nosoda arī šo karu un piemina tos kritašos, kas ir šobrīd šajā Krievijas-Ukrainas karā. Un slavināt šobrīd, tieši tā, kā es teikšu, slavināt jā, padomu armiju par tās uzvaru, ir absolūti amorāli. Bet es būtu pret aizliegumiem, tāpēc, ka aizliegumi tikai, nu, kā saka, nobīda to problēmu kaut kur zem galda. Vai vēl lielāks dusmas raisa? Jā, es domāju par to, ka, piemēram, ja cilvēki tā rīkotos, pateikt, karš ir slikts, šī varbūt ir tā vieta, kur mēs pasakām, ka karš ir slikts, jo tas nogalināja tik un tik miljonus otrajā pasaules karā, bet tas nogalina šodien. Un šiem pieminekļiem nav nekāda vēsturiska saiste ar Rīgas atbrīvošanu, jo nekāda kauja par Rīgu nebija. Man ir bijis iespēja runāt ar ģenerālu Segalu, kas vadīja šo te nosacīt Rīgas pārņemšanas operāciju. Viņš man pateica, viņš tur neklausies nevienā. Nekāda kauja par Rīgu nebija, nekāda ķīšezera forsēšana, kas nestu kaut kāds militārs, kā saka, panākumus nebija. Tā kā, nu, tas izdarība viss bija farss, jā, tāpēc tā. Bet tas farss jau turpinās šodienās. Tā kā es ieteiktu tiešām būtiski pārdomāt par to, kādu jēgu iedot šim piemineklim. Vēl papildus gadskaitļi, ja? Vēl papildus varbūt atgriezt bērnu sievietes rokā. Ja? Tad iegūt to jēgu, kas viņam dotu daudz plašāku jēdzienu, ja? Tātad, nu, kas par karu, par upuriem. Ja? Un līdz ar to mēs arī dabūtu daudz zamāk to pretīstāvošanu. Ja? Jūsējie un mūsējie, ja? Jo karā nav jūsējie un mūsējie, kamēr viņš notiek tā, tas ir, kad viņš beidzās, tad ir tikai kara upuri. Jūs pats esat bijis arī Černobiļā savulaik par tiem draudiem, ko mēs pašlaik dzirdām par iespēju, kad var notikt kāds teroristisks uzbrukums un arī par Zaporižas tai skaitā atomelektrostaciju un Černobiļu, kas atrodas Krievijas spēku pārziņā pašlaik. Kā jūs raugāties uz šiem riskiem? Vai tur tas saprāta līmenis varētu būt pietiekams arī agresoram? Vai nu, tās ir vēl tādas īpašas sarkanās zonas, par ko ļoti rūpīgi jādomā?
Nu, ir atšķirības starp darbojošām stacijām. Tas ir samērā drošas. Ja? Jo tika būvēts arī, lai būtu drošas pret nosacīti ja? Uzbrukumiem no gaisa. Ja? Kas attiecās par Černobilu, tā ir ļoti neprognozējama. Un tā ir daudz bīstamāka situācija. Ja neprognozējamā situācija var notikt arī pēkšķis negaidītas lietas, ja? Un tas apdraudējums var nākt uz āru. Ja? Jo neviens jau nespēja pilnīgi 100% kontrolēt to, kas notiek Černobilā zem sarkofāga apakšā, kādi ķīmiskie un fiziskie procesi tur notiek. Ja? Tā kā Černobila ir bīstamāka. Pārējās stacijas, es domāju, ka nerada nekādas draudus mums.